Tā. Uzliku uz Xiaomi Note 4. 4K video. Tā. Un mēs te arī. Man ir vecs džins tāds. Šis bija plūks. Ne no bija, lai ītas plūks ir bija. Izmāk džins, un es te apakš biju noplīstus tā. Man gan es darbu drēbes. Un es te izgriezu iekšā, un mēs tev modernam kārtu taisās. Tā kaut kas sanāks, man smušu papīšu kaut kāds. Simtnieks. Man arī ir upļāk. Viņam ir kaut kādi. Kas viņam ir? 36-nieki. Tad mēs vēl esam 36-nieki. 36-nieki. Simtnieks tad būs smāk. 36-nieki būs kā vajag. Es zinu, rupuši ļoti rupuši. Un mēģināsim tagad šitās džinsus saplēst. Kā? Vai viņš tur? Nu? Modern taisīs ir. Modern taisīs ir. Tā man. Kā tur ir? Tas ir. Ok. Ok, pagās pauls. Ok, super. Šitam iekaš. Ok. Tas ir 36 papīrs. Eksperiment. Es tikai šeit, šis man eksperiments ir. Protams, ka var visu to smukāk. Labi. Tas sēdus labāk. Ai, no plīs galiņš. Tad man vispār izplīs. Nu, vispār viņi bija saplīsuši. Mēs pamēģināsim viņas. Kaut kas tu rakstās par jau? Tad moderni rakstās. Tā. Jā, to tāpēc ir prātši ļoti daudz naudz, jo šis ir ļoti smags, darbs smags, jā. Domāju, šo smušķi varētu kāds 100 džins stāv uztaisīt vai 1000. Redz, saplīs. Saplīs. Pārāk mudri nevajag, man vienkārši vajag, lai neredzētu, ka es biju grīzes šķērēm esmu. Tā. Ok, super. Tā. Nu, un tāds. Tāda figņa. Mēs viņam šito uzlika virsū. Tā tā. Ok. Labi. Tas varētu būt jau kaut kā tik. Iztās jau pēc realitātes. Iztās pēc realitātes. Tā bija. Zini, tā bija.
Tā bija. Tā kļuva. Jā. Domāju, ka stilīgāk. Iztāst stilīgi. Labi, davai. Madden. Pom. Mai. Jo man viņas magās atās džīnas pa garu bišķi, un apakši jau bija netīrs, salūcīsies, cien nogriezu. Tā, skaisti. Tā var taisīt, jā. Var jebkur džīnas tā var taisīt. Moderni. Es kādreiz kaut ko darīt. Ne, kaut kas esmu balinājis kaut kāds džins. Batikojas bērnībā bļina. Vienkārši. Protams, sieks to dara. Kā bieži. Tad kaut ko var izdomāt. Jā, redzēt šitā matās. Bija tuvāk un atā būt labā. Ā, saklīs. Tā bija, piežam nost. Tīram nost, kamēr. Jo man tie, redziet, man špaktele ir, es viņu strādāju viņam. Tās darb bikses man ir, tuši cilpniecības. Vienkārši te ir špaktele, to mēs nopietam nost. Tā ir kaut līm, netīrās tik vienkārši. Tā, mēs iztīram. Tā. Tā. Tad, kas sevi ir neķņemās, jā, malu jāsmē. Domāju, kāpēc man tur nesprākē? Oj, padaudz! Okay. Nē, protams, var to visu akurātāk taisīt, un ilgāk. Galvenais, lai patīk pašam, kur vēl kādam sašam. Ok. Patīk visai vitei. Var noslīpēt visu vecumu, neglītumu, var visādi špaktās izslīpēt. Tā laba doma, jāpamiklē. Un liekas, būs jāpaņem bišķi smalkāks papīrs, tas grupējs. Tagad mēs paņemsim kaut smalkāk, lai to visu. Tas grupējs tomēr baigi plēš. Baigi plēš. Vajag bišķi kaut kur izslīpēt. Vienkārši. Ok, super. Ok,
Tagad mēs uzliekam simtiņu atpakaļ. Simtiņš būs tik smalks. Viņš vien nav, pakam pakrāvēsim. Vai simtiņš dēļ. Viņš ir kaut kas līpēts. Viņš tā paši līpē. Plānāk to visu pasaka. Ok. Jā. Dēļ. Ok, jā, dēļ, dēļ. Viņš tur nevien tāds smukus tāds izklīpē labāk. Neplēž, bet īsti nuslīpē. Ok. Ok, vēlreiz. Es pa kaut ko tur filmējās. Ok. Līdz pārāk novecināts. Nē, tas pārāk vecs iztais. Pita tu ceļu tu redzu. Nu, viņš vienkārši viss tās dīdzenes ir liekos. Sipnieks vienkārši noslīpē. Ko varētu kaut ko vēl varētu kaut ko izbarst? Kāda špaktela. Un kaut ko nokāda špaktela. Tad varam izbērst. Bežās, jā, ja kas var kaut ko izbērst. Var ne tirms visāds izbērst, vai ka man te ir. Kaut kas ne tirms ir. Špaktela kaut kāds. Ja? Paņemam. Nobežam. Ok. Nu, tī nekad vain ciešam. Mēs šitā arī izpiešam. O, nevien. Tā darba biks ļoti stilīgs. Man darba biks būs tikaši. Man patīk. Stilīgi darba bikses. Ar apakšam plēstām. O, baigi labi. Cik man pagāja? 10 minūtes. Nu, tā visiem.